Ko šo referātu sabiedrības vērtības emocionālās veselības aspektā lūdzu Rīgas Stradiņu universitātes profesoru Guntu Ancāni. Cienījamā Barčas kundze, godātais parādniekungs, dāmas un kungi, paldies par aicinājumu, jūtos ļoti priecīga par iespēju runāt par tik svarīgu tēmu. Mana profesija ir ārste, tāpēc priecājos īpaši runāt par šo vērtību tēmu, tajā aspektā, kas, manuprāt, izējot no manas profesijas, liekas viens no svarīgākajiem, un tas ir stāsts par psihisko veselību, kas pirmajā brīdī liekas ir vairāk vai mazāk katra atsevišķa cilvēka jautājums, bet patiesībā mēs saprotam, tas kopumā nosaka visas sabiedrības kvalitāti. Tātad, parasti runājot par tēmu iedzīvotāju, mēs daudz runājam par skaitļiem, par kvantitāti. Arī šodien mēs runājam par migrāciju, kas aizbrauc, kas atbrauc, procenti. Manu tādu pārdomu centrā būs šodien kvalitātes jautājumi, un es aicinātu visus kopā mūsu mazlietiņu pārdomāt kvalitātes aspektus, kuri mēdz būt reizēm daudz nozīmīgāki par kvantitāti, kā mēs zinām. Ja mēs runājam par iedzīvotāju kvalitāti, tad no ārsta viedokļa mēs runājam ne par ko citu, kā par psihisko veselību. Vienkārši psihiski veseli cilvēki. Psihiskā veselība veidojas ģimenē. Temats, kas šodien ir apskatīts no daudziem dažādiem aspektiem, kas neapšaubām ir ļoti svarīga cilvēku grupa. Par maz analizēta un par maz patiešām vēl var būt nu, tā pārdomāta, bet, ko es gribētu šeit teikt, ne jebkurā ģimenē veidojas psihiski veseli cilvēki. Un pamatā, ja mēs gribam runāt par ģimeni, nevajadzētu mums glorificēt ģimeni kā tādu. Bet vajadzētu mums runāt par to, ko mēs visi kopā varam darīt, un te bija tie skaisti aicinājumi par izglītošanu, ko mēs varētu darīt, kā mēs varētu izglītot savas valsts iedzīvotājus un aicināt veidot tādas attiecības ģimenē, kuras veicina psihiskās veselības esamību un veidošanos. Un tikai tad ģimene ir tā vide, kuru mums ir pamats slavēt un kuru mums ir pamats nu, tā īpaši veicināt. Kāpēc vispār psihiskā veselība būtu svarīga? Es šeit gribētu citēt Pasaules veselības organizāciju. Tie trīs burti PVO ir abreviatūra no WHO, Pasaules veselības organizācija. Un definīcija šobrīd ir skaidra un nepārprotama, ka psihiskā veselība ir pamatā cilvēku spējai tikt galā ar stresu un adaptēties ārējās vidas apstākļiem. To, ka pasaule mainās un nemitīgi kļūst citādāk, ka to mēs visi izjūtam uz savu sādes, pie kam šīs izmaiņas norit ar vienu straujāk. Tas nozīmē, ka no katra atsevišķa cilvēka smadzenēm, no katra atsevišķa cilvēka tiek prasīts ar vien vairāk adaptācijas spēju, ar vien vairāk labas veselības pielāgoties izmaiņām. Ķīniešiem laikam ir tas teiciens, ka tu dzīvotu pārmaiņu laikmetā, vai ne? Tas nav viegli. Tātad otra lieta priekš kā psihiskā veselība ir vajadzīga, laba fiziskā veselība. Tie nu gan jāsaka, latvieši bija gadsimtiem gudri, kad teica, ka nu, daudz slimības ir uz nervu rēķina. Tad nu, jau trīs gadus psihiskā veselība kā fizisko veselību noteicošs faktors ir definēta arī Pasaules veselības organizācijas dokumentos balstoties uz ārkārtīgi daudziem un nopietniem pētījumiem. Nu un trešā lieta. Par psihiskās veselības nozīmību ir šī spēja realizēt savu potenciālu. Tas ir patiesībā jautājums par kvalitāti. Mums nevajag vienkārši tik un tik cilvēku. Es domāju, ka mums vajag tik un tik izcilu cilvēku. Īpaši tik mazā valstī kā Latvija. Bet tas nebūtu jauki, ka mums būtu 2 miljoni izcilību. Viens ir izcils savā kurpniecības nozerē, viens ir izcils pavārmākslā, trešais ir izcils kā skolotājs, ceturtais kā ārsts, arhitekts, politiķis, viss. Visas profesijas mēs varam nosaukt, mums visur vajag izcils cilvēkus, bet tālākā materiāla gaidā mēs redzēsim, kā ģimenes mēdz atņemt šīs izcilības potences saviem cilvēkiem, saviem bērniem. Te tas pats ir pateikts angļu valodā.
Tātad, lai cilvēks augtu psihiski vesels, nu, ja man tagad kā ārstam jāsaka ļoti vienkārši un vienkāršojot to lietu, kas tad tam bērnam ir vajadzīgs? Bērnam ir vajadzīgs pietiekam daudz patīkamu emocionālu pārdzīvojumu bērnībā, jo mūsu smadzenes kā orgāns lielā mērā darbojas neirofizioloģiski pēc copy-paste principa. Tā ir tā dzimtā valoda, ko bērns ir iemācījies, nu, teiksim, latviešu valodu, un tā tas bērns arī runāt grib, vai vienalga vai spāņu vai portugāļu valodu. Un ja bērns iemācās šo dzimto valodu, kā man ir patīkami interakcijās ar citiem būt, tur pamatā ir neirofizioloģiski mehānismi, dažus es te pieminēšu, bet, protams, ne visus, tad pastāv tāda nepieciešamība smadzenēm šo dzimto valodu atkārtot, un bērni, augot lielāk, viņi vienkārši meklē iespēju nokļūt situācijās, kurās viņi atkal varēs justies labi. Nu, vecākiem, piemēram, nav jāreizējās, ka šito bērnu skolā varētu apbižot, viņš neļaus vai viņa sevi apbežot, jo viņi vienkārši nepratīs to valodu. Tātad te nu ir viena no daudzajām dzīves netaisnībām, mēs zinām, ka taisnības pasaulē nav, vai ne? Un šeit būtu tāds viens zināmā veidā neirofizioloģiski jau balstīts netaisnības mehānismus, ka tie bērni, kas patīkam un labi jūtās savā bērnībā, viņi labi jūtas arī kā pieaugušie. Tas viens no pētījumiem, ko es te gribētu pieminēt, un viņš būs vēl pāris vietās citēts, ir profesora Harta un Negls pētījums vairāk kā 16 dažādos Vācijas centros, kur tieši par to, tad arī tie simtiem tūkstoši izējot cauri tiem pētījumu materiālam ir arī tas secinājums izdarīts, ka tie bērni, kas jutās, kas nebija emocionālā distresā bērnībā, viņi kā pieaugušie ir veselāki, un otrādi tie, kas slimo ar psihiskām un somatiskām slimībām kā pieaugušie, viņi kā bērni ir bijuši emocionālā distresā. Nu, lūk, es pēdējā brīdī ieliku šajā prezentācijā materiālu par pelnrušķītu un bārnītu, kurus nebija domājis likt, bet Pēters Appiņš, ārstu biedrības prezidents, nu pat nopublicējis rakstu, kur pieminējis šitos te divus scenārijus. Nu tad vienkārši pieklājības pēc es atgādinu, ka pat tiešām tā atkal mazliet vienkāršojot un izmantojot šīs metaforas, te nav domāts attiecībā uz vienu vai otru dzimumu, viņas abiem dzimumiem der. Tātad pelnrušķītas un bārnītas scenārija no ārstu viedokļa ir būtiski divi dažādi dzīves scenāriji. Ārēji viņi, protams, ir līdzīgi, bet savā būtībā absolūti atšķirīgi. Atšķirībā attiecībā uz to ir vai nav psihiskā veselība, vienai no viņām ir, otrai nav, kā ir noritējis attīstības process un kādā emocionālā labsajūtā viņas atrodās. Tātad bārnīte un pelnrušķīta. Ne tikai bildes ir absolūti atšķirīgas. Pelnrušķīta ir tā meitenīte, kura piedzimst vienai psihiski veselai mammai, kura prot un spēj par viņu rūpēties. Un pelnrušķītē ir izveidojušās tādas personības iezīmes, kā spēj uzticēties sev un citiem cilvēkiem vispār pasaulē vērtībā, jo jūtām jau nav robežas, vai ne? Ja ir tā uzticēšanās spēja, tad ir uz visām pusēm. Tāpatās viņai ir spēja būt autonomai, viņai nav tik ļoti no svara, ko kaimiņiem teiks vai kaimiņš teiks, vai citi cilvēki, ko teiks. Viņai ir viņas mērķis, viņa grib savu princi un viņa atrod sabiedrībā akceptētus ceļus, kā pie šī savu mērķi nokļūt. Un, protams, tas viss ir tāpēc, ka ir šī trešā prasme pelnrušķītei spēja bez vainas izjūtas izzināt pasauli un jautāt savus kāpēc būt radošai, aktīvai un enerģiskai. Šie ir tie personības pamati, ko nu jau mēs visi, man liekas, skolā mācamies, kas tiek ielikti bērnam līdz 5 gadu vecumam. Un visās pasakās par pelnrušķīti, es te domāju, dažādu tautu pasakās, vai latviešu, igauņu, lietuviešu, vācu vai kādās citās, mēs redzam, ka pelnrušķītei mamma ir līdz šiem 5 gadu vecumam, šī kvalitatīvā mamma, un tikai tad viņa nomirst. Tāpēc pelnrušķīta, tas ir tāds cilvēka tips, kas spēj gribēt un negribēt, kas spēj pateikt nē. Mēs te šodien daudz runājam par pilnīgi absurdām lietām. Lai tās absurdās lietas neizplatītos, mums ir nepieciešama kvalitatīva cilvēka sabiedrībā, kas var pateikt ne absolūtai muļķībai, vai ne? Mēs zinām to teicienu arī tad, kad ļoti daudz domā, ka muļķība nav muļķība, tā ir un paliek muļķība. Bet tev vajag spēt pateikt to nē. Tu nevar iet aiz tā kā te bija tā skaistā bilda vapsa suņu barā vai neko profesora Ebela radīja. Tā iet pārāk daudz cilvēku, es domāju, arī Latvijas sabiedrībā, kuriem ir cits viedoklis un kuri redz pasauli varbūt daudz gudrākā, vai ne? Bet tā kā neuzdrošinās, tā kā iejūgtai barā, tā kā ka neviens nepamanītu tikai, tā kā neietu pret straumu.
Pelnrušķītis spēja gribēt un spēja negribēt. Pelnrušķītis mērķis ir skaidrs un noteikts. Ja jūs uzmanīgi esat klasījuši, tad jūs zinat, ka viņai neinteresē princis kā princis, viņai interesē princis kā cilvēks, viņai tas cilvēks ir iepaticies, un viņa to vēlās, un viņa to arī dabū. Pretstatā ir bārenītes tēls, un bārenīte, protams, tas ir viens milzīgs psihopatoloģijas kamols ar milzīgi daudz depresīvām un mazohistiskām iezīmēm. Psihoanalītiski, ja mēs paskatāmies, viss skaidrs, pelnrušķītis mamma nomirst tajā brīdī, kad meitene piedzimst, bērns, tad tiešām nav dzimums nav būtisks. Tātad tas ir bērniņš, kurš no pirmā brīža ir emocionālā hroniskā diskomfortā, jo vienam jau viņš nav vajadzīgs. Katrs to bāru bērnu atstums un pateiks, sakt, un tur, kā saka, nemaisies un nemalā. Kurš tad lolos, ja māmiņas nav, vai ne? Un tad izaug bērns, kuram lēnām ieintegrējas personības pamatos tādas nevairs tikai domas, tas tie 10%, kas ir smadzeņu garozā, tie nav pārāk nozīmīgi, bet limbiskā sistēma, zemapziņa, emocijas, jūtu un sajūtu līmenī ieintegrēs cilvēku personības dziļākajos pamatos, es neesmu gana laba vai es neesmu gana labs. Visiem citiem tiem jau ies, bet man neies, es jau nevaru, ko tad es. Tātad cilvēki, kuriem trūkst pašvērtības izjūtas, pašcieņas izjūtas. Bet mēs zinām, ja kādam trūkst pašcieņas, tas cilvēks nespēj izturēties ar cieņu pret citiem cilvēkiem. Tāds cilvēks gribēdams izrādīt cieņu, otram būs pieglaimīgs un pazemīgs, bet nevis pašcieņas pilns. Nu, te mēs, kā saka, tas nav mūsu šodienas temats, iet tālāk par šiem, es tikai ieskicēju, cik svarīgi ir šie personības psihiskas veselības pamati. Ja to nav, tad mums ir tā sugas vārds, es šeit domāju, bārnīt ar mazo burtu, cilvēks, kas dzīvo pastāvīgā bezcerībā, bezpalīdzībā, nav skaidra mērķa. Sap citu pasakas, kā beidzis pasakas par bārnīti, tur atbrauc kaut kāds puisis no kaimiņa ciem un viņu aprec, un mēs tur viss laimīgi plaukšķinām rokas, ar cik laimīgi pasaka beidzās. Bet varbūt, kad atbrauc tāds, kas vispār ir briesmīgi, tāds lemzaks un glups un dumš, un jebkurā gadījumā, pat ja viņš ir brīnišķīgs, šitais puisis nav bārenītes izvēle, un šitais puisis nav appusē izvēle, viņš atbrauc un viņa aprec. Un šitas ir tas stāsts, kas mums ir dziļi jāpārdomā, kādas kvalitātes cilvēks, cik psihiski vesels mēs vēlamies savā sabiedrībā, un ko mēs daram tie, kam ir iespēja varēt ietekmēt šos procesus, ko mēs daram, lai mēs veicinātu psihiski veselu cilvēku. Pārsvaru sabiedrībā. Un kad ir šī psihiskā veselība, atļaujiet man pēc, jau drīz būs 40 gadu manai klīniskai praksei, atļaujiet man ar šo klīniskās prakses pieredzi apgalvot, tad tie brīnumi arī notiek. Katrs cilvēks ir gatavs gan izcils būt, gan brīnumu lietām savām dzīvē. Tikai, lūdzu, ļauj viņām notikt. Un te es uzliku pāris bildes, un tās ir arī prezentācijas materiālā, vai ne? Cik svarīgi ir, no cik kvalitatīvas ģimenes mēs nākam, no cik nevis vienkārši no ģimenes. Ticiet man, es daudz bērnus aicinātu izņemt no tām ģimenēm, kurās viņi šobrīd atrodas, lai viņi nesaslimtu. Bet ja viņi nāk no šādas ģimenes, kā Jaņa Rozentāla gleznes reprodukcijā, kur mamma un tēvs ir ar visu uzmanību pret bērnu vajadzībām bijis, tad viņi izaug psihiski veseli. Bet, diemžēl, mums ir pārāk daudz bērnu sabiedrībā, un nu jau pieaugušu cilvēku sabiedrībā, kas ir psihiski un somatiski slimi, jo viņi nāk no šādām ģimenēm. Ja jūs redzat to traģēdiju, kas šajā bildē ir, tad ļoti labi, ja neies pakomentēšu, tā traģēdija ir tā, kas starp bērnu un to mammu vai veco mammu, kas nu tā te ir domāta, ir kaut kas svarīgāks šai gadījumā darbiņš. Ārkārtīgi patoloģiska pieeja, ja? Nevar būt svarīgāka vērtība par cilvēku. Protams, ka darbs ir svarīgs, bet ne jau svarīgāks par cilvēku. Un te būtu tik vienkārši, ka tā vecmāmiņa paņemtu to meitenē aiz rokas, nosēdināt sev blakus un saktu, griezīsim kopā vai ne to sviestu kulsi. Un viss. Un ir izrādīta cieņa cilvēkam kā personībai, un darbiņš ar nekur nav pazudis. Bet lūk, šīs te cieņas mums ārkārtīgi pietrūkst, un tad mums liekas, ka kaut kad jau mēs sāksim to cilvēku cienīt. Bet mums neienāk prātā, vai ļoti daudziem vēl aizmirstās, ka tā cieņa patiesībā būtu no pirmās dienas tam bērnam pienākošamies, vai kā lai to teica. Daudz mūsu
cilvēki sabiedrībā nāk no šādām ģimenēm, kur vecāki ir tik ļoti pārņemti sev, ka bērnu problēmas risināt nav viņiem ne laika, ne spēka, ne saprašanas. Un šī vietā atļaujiet man lūdzu atgādināt, ka neirozinātnes šodien jau ir izpētījušas, ka tad, kad cilvēks ir patīkamās attiecībās ar otru cilvēku, aktivizējas dopaminerģiskās šķiedras, izdalās endorfīnu, notiek brīnišķīgi procesi cilvēku smadzenēs, kas veicina gan psihisko veselību, gan, ja ir sākusies kāda fiziskie traucējumi, ārstēt tos. Te ir viens tāds no populāras zinātniskās preses raksts, bet balstās viņš uz ārkārtīgi nopietniem pētījumiem par to, ka daļā patoloģija, bērniem jau liela daļa patoloģija ir tāds funkcionāla rakstura, ka viņus var ārstēt vai vismaz viņu ārstēšanas kompleksā būtu jāiekļauj kopējas ģimenes ēdienreizes. Jo tas, kas nu pat minēts ir tie labdēlīgie procesi smadzenēs, viņi tajās patīkamajās sociālajās interakcijās. Notiek. Šis, man liekas, ārkārtīgi svarīgs punkts, ko, diemžēl, es šodien neizvērsīšu, bet vienkārši aizdomāsimies. Nu, pat paši pēdējie pētījumi patiesībā rāda, ka cilvēkam piedzīvojot sociālu atraidījumu, un te bija vairāk referāti par sociālo nevienlīdzību, šis ir tas temats, par ko Vilkinsons arī runā. Tieši piedzīvojot sociālo atraidījumu, vai tas ir sabiedrībā kopumā, vai tas ir indivīdu dzīvē, šī gadījumā smadzenes reaģēs vienādi, aktivizējās tie paši centri, kuri aktivizējas hronisku ķermeņu sāpju gadījumā. Tad kā mūsu sabiedrība var būt vesela un kā mēs tiksim galā ar savu veselības budžetu, ja mums ir tik daudz atraidījumu izjūt cilvēkus, mēs varam padomāt arī plašākā perspektīvā, mēs varam atļaut sev saprast lietas plašākā skatījumā, jo tad mēs atradīsim labākus konkrētos risinājumus. Jā, tie atkal bija par neirofizioloģiju. Lūk, kāpēc viss šis ievads patiesībā? Es gribēju teikt, ka lai mēs varētu patiesi, godīgi un dziļi runāt par lielajām vērtībām, un tās ir sabiedrības, tās vienmēr ir lielās sabiedrības vērtības, mums ir vajadzīgi psihiski veseli cilvēki. Jo tikai psihiski veseli cilvēki var tā īsti, tā dziļi izjust. Kas tas ir brīvība, par ko mēs runājam, kad mēs runājam par brīvību, par drosmi, par izglītību, par spēju uzņemties atbildību. Gal galā, ja mēs pasakam vārdu brīvību, tad nākošais, par ko mēs domājam, tā ir spēja uzņemties atbildību. Tas, kuram nav brīvība, tam nav iespējas uzņemties vai neuzņemties atbildību, tas ir vergs. Un no viņa mēs neprasām atbildību, tāpēc, ka viņš nav pat izdarījis brīvu izvēli. Ja trūkst psihiski veseli cilvēki, tad katastrofāli pieaug to cilvēku skaits sabiedrībā, kurš starptautisko slimību klasifikātorā, tad SSK10, tā ir desmitā pēc skaita, ar kuru mēs šobrīd strādājam Eiropā, tā tad pieaug atkarīgas personības pazīmes. Viena no pirmajām ir atbildības pārlikšana uz citiem par savas dzīves atbildīgiem lēmumiem. Es domāju, tas ir briesmīgi, ja mums ir dependent personality diagnoze, nu kā personības traucējuma diagnoze, jebkurā profesijā. Tas nozīmē, mēs aiziesim uz kādu valsts iestādi un tur būs pretī cilvēks, kurš baidīsies uzņemties atbildību un atbalstīt mūsu iniciatīvu, lai cik viņa būtu laba, brīnišķīga un daudziem cilvēkiem kaut ko labu dodošu. Tas būs politiķis, kas baidīsies pieņemt izšķirošu lēmumu, tāpēc ka viņš iekšēji nespēs to, lai ko mēs būtu viņam skolā tur mācījuši vai kāds cits būtu stāstījis. Šī te atbildības pārlikšana uz citiem cilvēku padara pasīvu, sevi ieraušos, visus pārējos tik atraidīt un galvenais neprasiet, lai es kaut ko daru. Nu tā klusi un mierīgi, maliņā ļaujiet man. Otrs punkts, savu personīgo vajadzību pakārtošana citu, no kuriem cilvēks jūtas atkarīgs. Nevienmēr viņš ir, bet viņš jau jūtas atkarīgs. Vajadzībām un nevajadzīga padošanās citu vēlmēm. Nu, ko tie citi teiks? Tagad nu būs mans tas, vai ne, dzīves vadmotīvs. Tas ir bārinītas ceļš, kas beidzās ļoti nelabi salīdzinot ar pelnrašķītas ceļu. Trešā atkarīgas personības pazīme – nevēlēšanās izteikt pat saprātīgas prasības cilvēkiem, no kuriem jūtas atkal atkarīgs. Bezpalīdzības, diskomforta sajūta atrodoties vienatnē, milzīgas bailes, kas izrādīsies, ka nu tā uzzinās par manām patiesām domām un jūtām. Un beigās, protams, bailes tikt pamestam, noraidītam, atstumtam.
Nu, tā mums ir sastāvpazīme, ja robežot spējas pieņemt ikdienas lēmumus. Nu, tāds skaists bārinītas bildes, taisnību sakot, vai ne? Un ja mums ir liels īpatmējais svars ar šādiem cilvēkiem, mēs jau kā sabiedrīt milzīgi ciešam, un mēs nevaram attīstīties visi kopumā, nē. Kā mēs tos cilvēkus ikdienā redzam? Tas iepriekš bija tas, kā mēs kā ārsti redzam tos simptomus, bet kā mēs redzam ikdienā tos cilvēkus? Pārsvarā hroniski, īgni, neapmierināti, nu mūsu Delfa komentētāji varētu iet varbūt tā zem tā virsrakst. Aizvainoti, nevar saprast par ko, nobijušies no kaut kā, nu bet tad, kad nobijušies, tad dusmīgi vai ne, un neapmierināti. Vainīgi un nokaunējušies un... Un redziet, visu to kopā mēs varam teikt cilvēku, kur atrodas pastāvīgā emocionālā distresā. Ko mēs varam gaidīt kā sabiedrība no cilvēkiem, kur ir pastāvīgā emocionālā distresā? Es mums teikšu priekšā pilnīgi neko. Lai, nu, kā saka, Dievs dod, ka viņi tiek paši ar sevi galā, jo dod sabiedrībai, viņi neko nav spējīgi. Tie ir tie cilvēki, kas saka, es esmu vainīgs par visu. Ziniet, man bailes, ka līs lietas. Kāpēc bailes? Nu, lietas vai nu līs vai nelīs, kāpēc tev par to būtu jāpaidās? Vai man, kas bija diezgan izplatīts, man kauns par viņu. Nu, tiec, nu, galā pats ar savu kaunu. Un kā tu vari kaunēties par otru? Tas nav iespējams pēc definīcijas. Kas tad tur slēpjas apakšā, mani mīļotie? Varbūt kādreiz aizdomājamies. Iedzeram vīnu vai kafiju glāzi vai vīnu glāzi vai kafijas tas un aizdomājamies, kas patiesībā. Un patiesībā, protams, būs par to, ka ir cilvēki joprojām pārāk daudz, kuriem ir pārāk daudz patoloģisku baiļu, patoloģiska kauna un patoloģiskas vainas izjūtas. Ko mēs no tā varam secināt? No tā mēs varam secināt, ka mums par kvalitāti vispār būtu vērts padomāt, jo tas veselais cilvēks būs iegūms, protams, sev, savai ģimenei un bērniem, bet arī visai sabiedrībai, jo spējas radoši produktīvi strādāt, uzņemties atbildību. Viņam būs savs viedoklis, viņš nepazemosies, jo viņam būs labs paštēls. Viņš spējas aizsargāt savus robežus, gan kā personības, gan piedodiet arī kā valsts robežus, ja tāda vajadzība ir. Es tagad dzirdu, ka zemes sardzē ļoti stājas iekšā jaunie cilvēki. No valsts viedokļa sliktākais, kas var būt, es domāju, jau ir noticis. Valstī ir likumi, bet mums ir pārāk daudz individu, kuriem pietrūkst ētikas tos ievērot un kas kaut kā cenšas tā izmūns turēt, nu, ka tā kā es nepamanīju vai mani nepamanīju. Un kuri sagaida no valsts vairāk nekā paši iegulda. Šito es izlaidīšu, to es patiesībā jūtos pateikusi. Jā, to es jūtos pateikusi. Es tikai gribēju pateikt, ka ja mēs nedomāsim par šo psihisko veselību, mēs riskējam pazaudēt valsti. Pavisam vienkāršā veidā, lūk šādi, zaudējot cieņu vienam pret otru. Un pēdējais punkts, es atgādinu par demokrātiju, mēs te šodien daudz runājam. Demokrātija, kas nāk no senās Grieķijas, tā nebija visas tautas vara. Vergi nedrīkstēja piedalīties. Piedalījās varas realizācijā tikai tie, kas bija izglītoti, pārtikuši un veseli, pirmkārt drosmīgi. Vai mūsu šodienas kontekstā psihiski veseli cilvēki. Nu, šī ziņā ģimene ir milzīga vērtība. Paldies jums par uzmanību.